Tur tā īsti nevar izkačerēst. Šitas būs smagi. Te ir starts, jā, nu pirmais, otrais. Jā, paņems pa trajektoriju. Šitā giet, tad ir viegli runāt. Nē, nu sanāks te frēzēt. Te būtu pašā kreisajā malā, nu tā, lai pēc labā izeja būtu pēc iespējas taisnāk. Te jau tikai par laiku jādomā, nu par ko citu. Šito dzīvē es pirmoreiz redzu. Kvalifikācija jau uzrādīja ātrāko laiku, tikai, diemžēl, šobrīd pusi no kvalifikācijas veica bez sajūgu. Ja parasti es izmantoju pirmo, otro, trešo ātrumu, tad šoreiz tikai pirmo. Komanda un mehāniķi dara visu, lai arī turpinātu cīņu, bet šobrīd izskatās masterīgi. Cerība vēl ir. Nedrīkst jau rokas nolaist. Mēs zinām, ka mēs varam ātri pabraukt, apbraucot pirmo reizi tādu pasākumu. Stāties pretī stipri jaudīgākām mašīnām, tā kā viss ir labi. Varbūt gribētos to smaidu sejā lielāku, bet tā kā ir, tā ir.